Vienotajā augstskolu uzņemšanas sistēmā līdz šim saņemti vairāk nekā 8,5 tūkstoši topošo studentu pieteikumu. Tomēr ne visas augstskolas piedalās šajā sistēmā. Savu uzņemšanu rīko piemēram Rīgas Stradiņu universitāte un Latvijas kultūras akadēmija, kas piedāvā vairākas unikālas studiju programmas. Kā ar uzņemšanu šogad veicās augstākās izglītības iestādēm, kas nepiedalās vienotajā sistēmā, devās skaidrot Vita Anstrate. Interese par studijām Latvijas kultūras akadēmijā šogad ir ļoti liela. Es iešu uz kultūras socioloģijas un menedžmentu. Es pieteikšu vēl uz kultūras koledžu. Tas kā divi mani varianti ir. Jā. Cerība pa budžetu vai kā? Varbūt, jā, bet tā nav problēma. Uz radošām industrijām. Tas ir kultūras akadēmijas miks ar RTU. Tur māc arī tādu uzņēmējdarbību, kur tagā palīdz šo tēmu, palīdz savu pašu uzņēmumu uztaisīt. Ieva atbraukusi no Ventspils, tā kā viņas izvēlēto studiju programmu Kultūras akadēmija īsteno kopā ar Rīgas Tehnisko universitāti, viņa sākotnēji meklējusi šo programmu vienotajā uzņemšanas sistēmā. Mēģināju no sākuma meklēt tajā RTU sistēmā, un tad neatradu, un mēs atnācām šeit, un te visu kārtīgi paskaidrojumu bija labi. Mēs uzņemam studentus savā sistēmā, un mums veicas ļoti labi. Pieteikuma skaits ir lielāks kā pagājušajā gadā, kas mūs ļoti priecē. Radošās industrijas sadarbībā ar RTU ir populārākā izvēle, kur par vienu budžeta vietu šogad cīnās 15 kandidāti. Kultūras socioloģija un menedžments ir otrā populārākā izvēle, trešā aktieri, kur šogad notiek uzņemšana. Lielākoties ar atsevišķu uzņemšanas organizēšanu problēmu nav. Galvenā problēma, kas šogad visiem studentu gribētājiem sagādā raizes, ir neizpratne par centralizēto eksāmenu rezultātu iegūšanu, kā viņi var lejuplādēt šos dokumentus, kas faktiski ir vairāk viņu un skolas komunikācijas problēma. Lielākā daļa studenta spēja patstāvīgi pieteikties sistēmā, bet tie, kas nejūtas droši, ierodas šeit akadēmijā klātienē un tad kolēģi palīdz. Arī Rīgas Stradiņa universitāte nav vienotajā uzņemšanas sistēmā, jau izsenis uzņemšanu tā organizē sevišķi pati savu. Turklāt vairākus gadus studentu pieteikumus reģistrē un apstrādā tikai elektroniskā veidā. Šāda kārtība saglabāta kopš Covida pandēmijas sākuma. Arī Stradiņa universitātē populāras ir tās nišas programmas – medicīna, fizioterapija. Arī par mārketinga un psiholoģijas programmām interese ir liela. Tā kā klātienē uzņemšanu šeit neorganizē, studēt gribētājiem mēdz būt jautājumi un uz tiem atbildot. Mums ir pietiekami liels darbnieku skaits tam atveltīts, tā kā mēs atbildējam uz katru jautājumu. Ja nu ir tā, kad ir grūti aizpildīt pieteikumu, mēs soli pa solim to kopā ar varbūt reflektantu izdarām, jo patiesībā to, ko viņš gribētu darīt šeit uz vietas, viņš arī izdarīs mājās attālināti, jo viss ir tāpat elektroniski. Pieteikumu studijām arī Stradiņu universitāte un Kultūras akadēmija pieņems vēl līdz pirmdienai. Kultūras akadēmijā tiesa vien uz teorētiskajām studiju programmām, jo pieteikšanās uz radošajām programmām noslēdzas šodien. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.